Viņa dzirdējas pēc starptautiskiem datiem, Amerikas datiem, ir 4. Vietā saistībā ar mirstību no onkoloģiskām slimībām. Un Latvijā jādomā, ka nav lielas atšķirības. Un aizkuņa dzirdēju vēža problēma ir apgrūtināt diagnostiku agrīnās stādijās. Jo šobrīd mūsu rīcībā ir pieejami samērā rupji testi nosacīti, un slimnieki pie mums griežas vēlu. Slimnieki griežas tad, kad ir parādās kādas komplikācijas, visbiežāk tā ir dzelte. Tas ir saistīts ar to, ka aizkuņa dzirdēju galviņu nospiež žultsvadus, un slimniekam ir žults attiecis traucējumi. Un, ja šāda situācija jau ir, tad izārstēšanās prognozes nav labas. Līdz ar to agrīna diagnostika gandrīz nav iespējama. Galvenajās vēža formās, kas ir blīvo audu vēža forma, ja ir cistisku audzēju forma, tad kādreiz izdoda šos cistiskos audzējus atpazīt agrīni, jo, piemēram, veicot ultraskaņas izmeklējums ambulatori vai nozīmēt kaut kādas specifiskas kompjuteru tomogrāfijas, pat nesaistība ar aizkuņa dziedzeri parādās cistiska veidojuma. Nu, un tad ir jādomā par to, vai šis cistiskais veidojums ir ar onkoloģisku potenciālu, vai viņš ir vērojams, ja tur ir jāveic kāda aktīvāka rīcība. Aizkuņa dziedzeru vēzis ir viena no formām, kam nav labi ārstēšanas rezultāti. Pagaidām, pielietojot visas zināšanas izcilības centros, kur ir liels slimnieku plūsmas, pieejamas modernas tehnoloģijas un visa veida izmeklējumi, ieskaitot ģenētiskos testus, slimnieki, kam ir iespējams veikt nosacīti ārstējošu ķirurģisku operāciju, kuratīvu operāciju, tātad veicot visu nepieciešamo audu izņemšanu, rezekciju, limfmezglu izņemšanu, un tātad veicot ļoti optimālu operācijas plānu. Šajā grupā 5 gadu izdzīvošana svārstās starp 20 un 30% pie nosacījuma, ja slimnieks tiek aprūpēts un vēl ir papildināta ārstēšana ar ķimioterapiju. Taču ir kaut kādas nelielas pazīmes, kas cilvēkam var vērst uzmanību uz to, piemēram, ja nav nekādu citu iemeslu un pēkšņi cilvēkam ir epizode ar akūtu aizkuņa dzirdēju iekaisumu. Viņš nav žultsakmeņu, viņš nelieto alkoholu, nav nekāda iemesla, kas varētu izraisīt akūtu aizkuņa dzirdēju iekaisumu. Nu, tas ir tāds signāls, kas saka, ka nepieciešama papildus izmeklēšana. Vai, piemēram, citādu veselam cilvēkam pēkšņi sāk paaugstināties cukuru līmenis asinīs. Citādi, bez redzamiem, skaidriem iemesliem, kas varētu būt diabēta veicinoši iemesli. Ja? Arī tas ir trauksmes signāls, kas liecina par to, ka nepieciešama izmeklēšana. Vai, piemēram, cilvēkam ir parādījusies acu baltumu dzelte, acu baltumu, skleru dzelte, vai vispār arī ādas dzelte. Viņi jau neparādās tā pēkšņi, varbūt kaut kādas niezošas sajūtas, varbūt kaut kāds cits, kam nepievērš uzmanību, kam nav cits izskaidrojums, nav žultsakmeņa slimība, nav problēmas saistībā ar žultsvadu funkciju. Arī šīs trīs slimību grupas, kas parādās citādi bez iemesla, ir viens no tiem signāliem, ko visā pasaulē šobrīd uzsver. Ka tas ir tas, kas ir jāņem ļoti nopietni un jāveic kārtīgi papildus izmeklēšana. Tālāk nāk visāda veida cistas, kas ir citos orgānos, piemēram, sievietēm olnīcu cistiskas pārmaiņas, varbūt vienlaicīgi arī ar cistiskām pārmaiņām aizkuņa dziedzerī.
Protams, ir arī tādas slimības, kā, teiksim, cistiskas izmaiņas nierēs, aknās un arī aizkuņa dziedzerī, kas ir bišķiņa savādāka forma. Nu, tas viss prasa papildus izmeklēšanu un precizēšanu. Būtu ļoti svarīgi, lai viņam ir laba kuņzarna trakta darbība kā tāda vispār. Ja? Viens no nosacījumiem ir nepārēsties, kaut gan tam nav tieši specifiska nozīme onkoprofilaksē. Ja? Smēķēšana neapšaubām ir viens no tiem momentiem, kas varētu nelabvēlīgi ietekmēt šo te procesu. Tad es teiktu, ka liekais svars, bet nevis tieši liekais svars kā tāds, bet liekais svars, kas ir saistīts ar iekšējā spiediena palielināšanos vēderā. Jo tas vēdera iekšējais spiediens, ja, sakarā ar to, kad ir diezgan daudz taukaudu un, teiksim, tāds saspringta situācija vēderā ir. Viņš pasliktina limfas un venozās attiecīja organismā. Tas varētu būt tāds veicinošs faktors.